Ulaņas mērķis noteikti, ka es mācētu uzvārīt. Vai jūs gribat pēc viņa uzvāru? Tā ir pusotra stunda. Nu, aiziet. Ko pavasarīgu un saulainu? Aiziet. Tā, pavasarīgs un saulains. Mums pašlaik ir granātā, boli un lakši. Mierīgi. Lapu salāti vakariņām. Sūds jautājums. Hashtags Rītaps un Tīrons. Un tagad jau arī tas tur puika no Dailes teātra, kā viņš jau tas skutels. Makaroni ir ļoti laba ideja. Sekojiet, jo makaroni noteikti būs. Ārzemnieks gribēja pateikt sveiki. Nu, sveiki, ārzemnieki. Lai kā tev arī saukt? Man ir sarkanīns. Hey, how are you doing, huh? I'm quite fine, so... The news is shit. The winner was good. The view, the same, nothing. It's always in the kitchen. Redzi, man pa citroni mājās aug. Nu labi, nu ja tu neesi iemācījies taisīt vistas karī, nu es atvainojos. Voks. Nē, nu voks pušana. Nu kā pagatavot maizi bez rauga? Bez rauga? Nu vai bez baktērijām? Mēs nedzīvojam, kā mēs zinām. Mēs jau izrunājām, zupu raidījums būs, mēs veselu dienu taisīsim tikai un vienīgi zupas. Tā kā par zupām vispār neuztraukt. Sūds jautājums. Kartupeļi. Mēs esam noveltījuši veselu dienu tikai un vienīgi kartupeļiem. Kartupeļu raidījums top. Tā kā jūs mierīgi varat kartupeļus saglabāt vēl pāris nedēļas. Kam tagad viegli? Tāpat kā jums, man šodien nepatīk nekas. Sveiki, īrieši! Maizes recepts būs vairāk nekā jūs domājat. Sveika, karamela 2018. Par garšvielu sadarībām, tātad, ja? Garšvielu sadarības noteikti mēs izskaidrosim, bet viņas atrodas šeit. Spināti! Jūs apskatieties, kā izskatās mans dzīvoklīts, ja? Pilns ar dārzeņiem un dažādām māksliņām. Spināti ir spināti un koriandrs. Ko es tev vispār kaut ko ekstrēmu varētu parādīt? Un ko? Nu, reku cietumnieku bikses varētu parādīt. Šis ir pats labākais. Un tu tiešām domā, ka griķi nebūs? Griķi būs. Semikols, ne, kols un D. No D, lielais burts. Tātad, kols, D, lielais burts. Īsta boloņas mērķi. Nu, jā, būs. Apsolu būs. Jūs sakat kāpos tīteņi. Būs jums arī kāpos tīteņi. Sūds jautājums. Bļēt! Paldies par jautājumiem jums liels. Jo tas ir tas, kas mani notur pie dzīvības, tāpēc, ka jūs viņus uzdotat. Ir tāds Žeks Renārs Purmals, kurš ļoti labi cap maizi mājās. Reku, viņš tā izskatās. Nē, viņš tā neizskatās. Bet vienmēr sekot, maizi mājās mēs arī uzcepsim. Nemīžat, mēs to izdarīsim. Par garšvielu sadarību noteikti uzdod jautājumus tiešraides laikā, jo tas ir tāds neatbildēts jautājums visiem. Zini, spināti ir kā mālers. Vienkārši pielieciet vairāk ķiploku. Un turiet ilgi. Nē, nu ko jums parādīt vispār ekstrēmu? Nu, pirms krīzes laikā es esmu atsācis gleznot. Nu, vē. Ahujena. Griķi būs vienībai. Stopiet, ķīnieši. Es neesmu rasists. Es tā domāju. Šobrīd. Saldēšanai, lietas saldēšanai. Smart. Mēs to darīsim.
Tas ir labi! Bubērts būs! Kartupeļus atspums. Nu, ja tu nemāk uzcept kartupeļus atspumu, lai kā tevi tur sauc? Dievs ar tevi. Būs. Nu, zini, nu, bērni prasa. Zini, mani bērni man prasa. Vairāk nekā es varu dot. Tas jau ir uz to pašu makaronu pusi, nu, makaronu ēdienu, kartupeļu ēdienu, maize, rīsi, griķi, jā, es sapratu, lazāņa būs viens no tiem. Nu, es ceru, ka tik tālu tas neaizies, saldēšanu mēs varētu aptvert rudenī. Hi. What's your name? My beautiful friend. Your name is Hi. My name is Hi Hi. Šo mēs varam izdarīt mierīgi. Pekinu spīlu var uztaisīt, tas ir baigi ilgais laiks, bet ir ļoti garšīgi, ir tiešām ļoti garšīgi, un laiks ir pietiekoši. Elīna, plānās pankūks! Rītdien! Mans labākais draugs Jānis, kaut gan viņi nekad nav saukuši par Jāni Raini, tikai par Jānu Pliekšanu, apsola, ka pūpiņu receptes būs nākamā nedēļa. Vakariņas uz budžetu. Tas noteikti ir domāts tā kā budžeta vakariņas. Budžeta vakariņas ir visas, jo mēs visi esam bankrutējuši. Kvinojas un ķirbi salāti. Atsaucieties! Es gaidu recepti no tevis. Manas pieres kāds uzrakstīja kaut ko saldu, un tagad lūdzu atbildiet. Makaroni būs vairāk, kā jūs gribētu. Burts noteikti nostrādāja šajā jautājumā. D-burts ir atslēgvārds. Es ceru, ka jūs nekad nenodzīvosities līdz krēmzupai. Jēzus, ja es to atcerētos, Jēzus Marija. Tas ir ļoti labs jautājums. Par palkšaugiem īstenībā ir tā, ka cilvēki nav sapratuši vienu lietu, ka palkšaugs var cept un fritēt. Ir falāfels, ir pastētis no palkšaugiem. Palkšaugi ir tas pats, kas gaļa. Labākais rāmen Rīgā ir rāmen Rīga. Var pasūtīt voltā. Jūs varat viņu pasūtīt pat tagad, ja jūs atrodaties Rīgā. Gurķīši, gurķīši, gurķīši. No man šovakar ir vīniņš, vīniņš, vīniņš. Ja gribas nopirkt kupinājumus, var rakstīt, man es tev pateikšu, kur nopirkt labākos kupinājumus Latvijā. Bet, ja tu gribi pats kupināt, tad skaties tās tiešraides. Tieši tā, tikai 3. Maksimums 5 produkti vienā ēdienā. Apskaties, vakardien mēs taisījām tiešraidi Rimī Latvijā tajā kontā Facebookā. Plus sanāca ideāls, bišķi pamaz bija sāls, pārējais viss vienkārši čiki-piki. Tieši tāpat tiešraidē, kā mēs taisījām tā arī.